Vai atpazināt, kuram putnam pieder šī dziesma? Ja nē, tad dodoties pastaigā pa Talsiem, varat saklausīt pavasari putnu dziesmās. Jo Talsu pilsēta izrotāta ne tikai ar lieldienu rotājumiem, bet arī ar putnu būrīšiem un putnu dziesmām. Līdzīgi kā citus gadus, arī šogad Talsi ietērti svētku rotājumos. Pilsētas ielās parādījušās krāsainas lielformāta olas, lieldienu zaķi un šur tur dzirdamas arī pavasara vēstnešu dažādu putnu dziesmas. Tad, kad es domāju par pavasaru un vispār domāju par lieldienām, ko mēs varētu šogad tādu interesantu izveidot, tad man pirmais prātā nāca doma, kas tad ir pavasars, kas man saistās ar pavasaru. Tad bija tās tā putnu balsis, tā skaņa, tā mūzika, kas mums rada to skaisto sajūtu, kad paliek silts un skanes apkārt dziesmiņas. Un tad es gribēju tās balsis ienest arī kaut kādā veidā pilsētā. Un tad mums radās tāda ideja, ka varbūt šīs te balsis ielikt putnu būrīšos, apvienojot šīs te gan to vizuālo uzturu, gan audiālo, un, lai vecāki ar bērniem pastaigoties par Talsiem varētu ienākt, paklausīties, padomāt, pamācīties, ka ir dažādi putni, ne tikai strasti, bet ir arī Baltā Cielava un Eritskiņš un tādi varbūt nedzirdēti putniņi un paklausīties, kā viņi skan. Jautājām iedzīvotājiem, vai viņi arī pamanījuši un saklausījuši pavasari Talsu ielās? Jā, pamanīju un patīk, ļoti patīk, skaisti. Vai uzskatāt, ka vajadzētu pirms šādiem svētkiem dekorēt? Jā, pirms visiem svētkiem. Tas piedot cilvēkiem tādu mundrumu, mūžumu. Un es skatos, ka šīs te mājas maziem bērniem, tas ir tā vienkārši, kur spēlēties, kur atnāk. Nu tā, tas noder. Un tas dara pilsētu skaistāku. Kā jūs uzskatāt, vai ir nepieciešams šādiem svētkiem dekorēt pilsētu? Es domāju, ka jā. Sevišķi man ar bērnu vismaz var atbraukt un atpūsties un kaut ko pastīties. Liela formāta putnu būrus, kuros ieejot iekšā var saklausīt putnu balsis, palīdzēja izgatavot zemnieku saimniecība nākotne. Savukārt mazos putnu būrīšus izgatavoja mājturības skolotājs Visvaldis Vismanis, Kristīne Freimane, Girts Grenevits, Talsu televīzija.